Sveicienas Hetrika studijā, un mums ciemos ir brāļi Šici. Kā ierasts, uzdošu ātros jautājumus, lai viņus iesildītu lielai intervijai. Jurija, Andrija, esat gatavi? Jā. Jā. Vai atceraties kādu plakātu, kas jums karājās istabā tīņa gados? Droši vien kāds autoplakāts man. Auto? Jā, notiek kādi slaveni ziedātāji, bet notiek neatcerēšos kādu. Mm-hmm. Kurš no jums ir vecāks? Juris. Stilīgāks? Juris. Kudrāks? Andris. Nav mērīts. Kurš no jums ir stiprāks? Es domāju, ka vienādi stipri vajadzētu būt. Mm-hmm. Kuram no jums ir izsmalcinātākā muzikālā gaume? No, Andrim noteikti. Nu, pats vismaz labi dzied. Nē, ļoti. Kurš no jums pieņem pārdomātākus lēmumus? Kopēji, man tā liekas. Tā, pa vidu. Nevienam no otram, tad pa vidu ir īstais. Mm-hmm. Viss sāpīgāk, ka kamaniņu dēļ man nācies atteikties no? Oj, tik daudz uzreiz. Pavadītā laika ģimeni, bērniem, redzēt, kā viņi aug katru dienu. Kādai būtu jābūt jaunajai kamaniņu disciplīnai? Jauktajam divniekam vai sieviešu divniekam? Es domāju, ka sieviešu, jo jauktais divnieks jau varēja būt visu laiku. Viens jautājums, no kur esat noguruši visvairāk? Cik ilgi mēs brauksim ar kamaniņu? Paldies, jūs esat gatavi. Mūsu viesis šovakar ir brāļi Šici recidīvisti, jo pandēmijas laikā viņi ir pārkāpuši visus noteikumus, ko paredz ministra kabinets, un sākam jau ar 2 metru atzīmi. Tātad sezonas laikā 2 metru atzīmi netika ievērot, un šodien ir pirmā reize pēc ilgāka pārtraukuma, ka jūs nesat tik tuvi viens otram. Tā ir. Jā, noteikti arī vakaros mājās, mums katram māja bišķiņ tālāk vienam no otram, kā 2 metri, kā tur arī vēl varētu būt. Bet labā ziņa, ka jūs nesoda, jo jūs braucat maskās, vai ne? Protams, jā. Un tas ir labi. Pieminēja mājas. Apiet nevaram šos visus rekvizītus, kas šeit uz galda, izcela sezonu par to raidījumu laikā, bet mājas, māja nosaukums ir Vārnas. Jā, taisnība. Siguls pusē, ķiparciems. Ar ko vajadzētu būt īpašam ķiparciemam? Noreklamējiet. Ķiparciems. Sāksim ar to, ka mēs dzīvojam Siguls augstākajā vietā. Aha. Ir metrāžē vai nu, kilometri tur nav? Nē, 110. 110, jā. Tad augstākā vieta Sigulda. Trešais augstākais ūdenskritums Latvijā. Okay. Daudu ūdenskritums. Kāds? Daudu ūdenskritums. Daudu, pierakstam, daudas. Jā. Tālāk? Slavena Ragans katla aiza. Ļoti iesaka atbraukt apstīties. Ragans katls, tad kaut kādi mošķi, kaut kādas teikas, jā? Jā, protams, tēts vienmēr stāstījis, un mēs kā, esam pielupuši pie tā, kad iet parasti pārīts visu sievu, sadūšies rociņās, tā diezgan bēdīgi, un apakaļ vīri nāk viena paša sistema plaukstas. Iemetuši kāplā, skaidrs. Vai tēts un mami stāstījuši, kāpēc Vārnas, kāpēc mājas saucās Vārnas? Jā, vēsturiski, noteikti brālis var arī pateikt. Nu? Vārnu dzirnavas. Vārnu dzirnavas turpat. Šajā vietā tieši, kur mums ir īpašums, tad gadus apakaļ negrib tikt sameloties, bija reāli funkcionējošas dzirnavas, kas tajā rajonā mums bija vienīgās. Jā, un mēs atceros bērnībā, mums bija kūts, tur mums bija lopiekšā vistas, govis, cūkas, un tur bija tāda uztaisīta kūts, un vēl es atceros, ka bija tas viss tie vēja, tieši tie spārni stāvēja malā pat, nolikti. Jā, vēl bija nolikti. Jā, un viss, tur mums bija sienas čūnas augšā, tur, kur vasarās esam palikuši pa nakti, izbaudījuši bērniem, viss tā kā pienākās. Jā, bet tā bērnība ir pagarināta šobrīd, ja no tēva pagalma nekur prom nesat tikuši. Es saprotu, ka tagad esat apdzīvojuši ar savām mājām, jā, Vārnas, Vārnu pagalma. Jā. Katram savu māju? Jā. Ja, labi. Tad, ja mēs ejam tagad atpakaļ pie vārdiem, vai jūsu mājām arī ir vārdi? Vai jūs zem vārnām? Nē. Man bija tā kā vēlme, tā kā, lai būtu māja nosaukums, Veldzes. Veldzes? Jā. To man ieteica mana vecmamiņa. Jā. Tā ir vieta, kur vienmēr var atnākt un veldzēt slāpes, Veldzes. Labi. Bet tā kā Siguldā māja nosaukums tā kā pilsētā nav vairāk tā kā atļauts, tad bija jābūt ielē numuru. Bet, kā jūs taču varējāt ārpus kārtas kaut ko sakārtot? Vecīgi, nu, jūs Siguldas nopelni bagātie. Kā tad tā? Nu, varēja tā... Likums ir likums. Likums ir likums. Iela mums atļauj iziet, ir vēdzirnava iela. Vēdzirnava iela. Jā. Labi, turpinot par vārdiem. Tātad, Juris un Andris. Tātad, sākam ar tevi un mamu. Jānis, tātad Jāņi skaidrs kādā zīmē paiet, jā? Mama? Jā. Daiga. Daiga. Tā, jums ir bērni. Juri, kā sauc bērnus? Vecākais Ādams. Ādams? Jā. Man ļoti skaisti. Un jaunākais Ārons.
Ārons. Aha, tur arī parādās virzība uz noteiktu stāstu. Jā. Jā? Tas ir ņemts no tā. Un kundze? Anete. Labi, skaisti. Vecākais dēls Adrians. Aha. Jaunākā meitiņa peciņa Alīsija. Jā. Un sieva Annija. Ah, meitiņa peciņa. Ai, cik skaisti. Un visi mēs esam uz A. Visi uz A. Pagad. Nu, labi. Nu, tagad pa mājdzīvniekiem runājot, jo pie mājdzīvniekiem pieder arī kamans. Ja? Nu, mēs varam tā teikt. Pie ģimenes locekļiem. Pie ģimenes locekļiem. Tātad tiksim līdz kaķiem un suņiem, kas jums tur visi. Kā sauc šo kamanu? Šī kamana ir Lembis. Es kaut ko padomāju, un pusi no Latvijas padomāju kaut ko saistībā ar centrālu cietumu, bet... Lamborghini atvesinājums. Mums bija Lembis, Lamborghini, Jēpis, tā kā Jeeps un Benzis, tā kā Bentleys. Mums bija trīs kamanas. Jums kamanām liekat vārdus? Jā. Jaunākā mums ir Bings. Paga, šīs saucās Lembis. Jā. Un svaigākā? Bings. Bings. Jā. Tad Pekinai tiek gatavots Bings? Jā, un es domāju, ka būs Pekinas olimpiskās spēles, daudz sapratīs, kāpēc Bings. Bet tagad neatlasiet? Nē. Labi, pagaid, tad Bings būs, Lembis ir šeit. Kādi vēl vārdiņi bijuši? Tachyons. Vējamāte. Jā, Tachyons ir ātrāks pa gaismas ātrumu vārds. Tachyons? Paga, nu, bet jums taču bija strīds par to. Par Tachyonu nebija. Nē, mēs kurš bija pirmais domājām, bet pirmā bija Vējamāte. Vējamāte? Jā. Tad otrā bija Antiņš. Cerējām uzjāt tīkla kalnā. Antiņš? Pagaid, kur olimpiāda bija Antiņam? Jums ir četras olimpiādas kabatā. Atceraties? Nu, labi. Vējamāte Turīne. Jā, Vējamāte Turīne. Vankuvarā medaļa, ar ko izcēlāt? Varētu būt, ka ar Antiņu jau. Ar Antiņu? Jā, ar Antiņu vēl. Labi. Tā, tie vārdi kaut kur uzrakstīti arī tur? Jā, šeit ir. Nu, kuri? Ah, es redzu. Jā. Ah, tā kā nav tā, ka jūs to gribat, nu, vienkārši parādāt, uzrakstāt labi. Tā, mājdzīvnieki, cik jums tur ir? Pagalms pilns? Pulks, jā. Jums katram pie savas mājas un arī tēvam vēl ir suns, jā? Jā. Nu, labi, sākam ar tēvu māju. Nairobi, pūce, suns, vilka suns, Nairobi. Nairobi, jā. Nairobi. Nairobi. Jā. Kaķis pūce. Jā. Tad brālim. Divi Joriki, Moka. Un Līza. Moka, nu skaidrs. Jā. Līza. Līza, Naomi, Blue Dream, ja pilnā vārda. Vēl kaut kādas dzīvnieks viņa? Jā, un Vācvaitu Vilks, Urta. Urta. Nu, kas pa vārdu tad? Interesanti. Un Urta, tāds nāca jau pūrā jau maziņai viņai. Es kaut kādu līvi kaut kādu velku, es kaut ko tādu. Jā, es neesmu pats zinātu meklēju. Labi, kā tev? Oh, Polijas podhāls, tā jau nav smuki bļausīties ar vārdiem suņu, bet, nu, zin kā, tomēr. Ir jāsargā, lai nesaukt vārdā, bet ir Ašers. Ašers. Angļu buldorgs. Arčīs. Arčīs. Arprats. Ir tur kā 10 jau sanāk. Jā, tad kaķis Anna. Jā. Un vēl viens kaķis ir Hārdīs. Vienīgais, jā. Kurš nav mūsu zā. Okay. Tā, no tā visa bara. Kurš ir dzimts mīlulis? Jo, zin kā, ir tev mājas un jūs mājas jau, un tad, nu, vien jūs tur tā kā, nu, jo kāds jau gan jau nesājās un iet diedelēt pie durvīm. Vecāks un siederuši. Jā, tad noteikti Nairobi. Nairobi? Visvecākā, jā, un tā kā ar visiem bijusi visilgāk kopā. Jā. Ārpus kamaniņa sporta, jūs nevarat paiet garām tēva lietā, jo tēvs ir daļdarznieks, jā? Tā ir skaistuma kopšana dabā. Nu, jūs jau noteikti tad arī visu to saprotat. Kurš no jums pļauj zāli? Abi sākām pļaut, bet no jau mums pļauj roboti. Roboti pļauj? Jā. Kāpēc tāpēc, ka kurmi? Arī, jā. Es esmu novērojis, ka tieši ar robotu, tieši tie kurmi tā kā baidās no tās vibrācijas vai no skaņas, un viņi ir mazāk, un arī tas, kad ir diezgan liela platība, ko pļaut, un tas paprasa ļoti daudz laiku no ikdienas, un to es mozoju gan ģimenei, gan sev treniņiem vai arī tehniskas gatavošanai, tāpēc pieņemām šādu lēmumu. Bet tēvs jūs saudzē vai tomēr izmanto? Jo, nu, ir saprot, tas viņa specifika. Visādi vecuma posmi bijuši. Jā, nu pastāstīt. Ir bijis izmantojis, ir, kas tagad rupen saudzē. Jā. Nu, es domāju, ka tas viss ir izveidojis tādus cilvēkus, kādi mēs esam tagad. Nu, kad vajadzēja, tad droši vien iegrožoja likums darīt varbūt lietas, kas varbūt nepatika tajā laikā. Jā, kas pašiem varbūt likās, ka izmantoja, bet reāli tas ir parādīt darbu, kas ir darbs, lai mēs zinātu, ko tas nozīmē. Aha. Jo tas sagatavo dzīvē tev uz priekšdienām. Un šobrīd es domāju, ka vairāk vai mazāk saudzē un pēc iespējas mazāk mēģina prasīt kādu palīdzību, kaut vai mēs paši no malas redzam, ka varbūt vajadzētu iet un piepalīdzēt. Bet, nu, mamma nevaram apiet nekādīgi, ja? Mamma arī ir īpaša loma.
Protams. Tātad, kā viņi piestartēja? Kulinārijas sakarā? Mamma ir cilvēks, kas aizved mūsu skamriņu sporta pirmo treniņu. Tad, nu, skairis, jo večiem jau no laika. Jā. Ne, nu, tevs, nezinu, ko tas tādēja abels, ja, mamma aizved uz treniņu. Tā, mamma vārds ir, jo jau pa vārdiem paliekam. Daiga. Daiga. Tātad, Daiga aizved brāļus un aizved māsu. Māsa ir jaunāka jums. Jā. Kā viņa sauc? Lotte. Lotte. Kāpēc Lotte nenokļuva kamaniņu sportā, esot Siguldā, esot Vārnās, esot kopā ar brāļiem, kuri tikai pa kamaniņu sportu dzīvoja? Kāpēc? Tāpēc, ka viņai ir brāļi, tāpēc viņa arī netika kamaniņu sportā. Kas pagāja, Jurija? Tu gribi teikt, ka jūs bijāt agresīvi un atturējāt viņu? Mēs mēģinājām uz mazo māsiņu pasargāt, jo likās, ka nu, tas sporta veids nav tā, kad... Viss māc grib sūtīt savus meitas kamaniņu sportu. Jā, un tā gribējām pasargāt, lai viņi neapdauzās, viņi tomēr ir sievieti. Bet bija mēģinājums, ka vecāki tā kā stūma? Nē, tādā ziņā nē, mums māsa ir tāpat bijusi sportiski, vienmēr ir piedalījusies vietlietīgas sacensībās un diezgan augstā līmenī savā vecuma posmā. Un, kaut kā viss tas ir gājis un tā, līdz tajā trasē tā arī nav aizgājis. A, varēja būt tā, ka ne ir brāļi šici un ir māsa? Jā, varēja būt. Jā. Un tagad nav nožēles, vai ir mazliet tā kā? Es varbūt maz drusciņi jātiek, domāju, varbūt vajadzēju un pamēģināt, bet zin kā dzīvē jau dzīvi pagriežu tev visādas iespējas. Mm-hmm. Es domāju, ka viņi ir arī tagad savā vietā un ceru, ka viņai patīk to, ko viņi dara. Labi. Māju pagalms, lielais pagalms Vārnās, tas ir piedzīvojis noteikti tur kaut kādas pārkārtojumas saistībā ar kamaniņu sportu. Var teikt, ka tur ir kaut kādas estakādas pirmās? Jā, noteikti es būvēju dīķu malā virāžas ar starta rāvienu imitētu rampu, kurā es pats mēģināju uzlabot starta tehniku. Un tās virāžas, protams, tā rampa nav tāda profesionāla, kur varētu nākt visi trenēties, bet es tur esmu mēģinājis trenēties, lai uzlabotu gan startu, gan kaut kādas kustības, jā? Jā, un tur pa kalniņu lejā divas, trīs virāžiņas bija uzbūvējis, un sastādes bērnības atmiņas foršas. Jā. Starta trenžieris sākumā arī stāvēja. Jā. Ķiparos tieši Vārnās. Un tagad mēs viņu esam jau pārvietojuši uz Siguldas sporta centru. Tad Siguldas sporta centra tagad tas poligons viss no Vārnām ir pārcēlis uz Siguldas sporta centru. Un lēnām, jā. Lēnām, ir atsevišķi elementi, kas ir sporta centrā, bet ir arī palikuši Vārnās. Jā, ir kaut kādas īpašas lietas, ko jūs esat izgudrojuši, un no tām netiek, kad prom un vienmēr pie tām gatavojoties sezonas laika, nu, starp sezonā esat tur klāt un vispārējie brīnās, tas jau ir šīts trenažieris. Ir tāds? Darbnīcās tas, kas mums ir uzpasīts, ja, kur ir tēva vieta un mūsu vieta, kur mēs taisam kamanas un tēvam ir bāze firmai, kur stāv visas smagās mašīnas, tehnika, visas zemes un pārējais. Tur mums stāv tāds iemūrēts zemē, tā kā zviedru siena, līdztekas, pievilkšanās. Un tas ir tā būt, tur neviens nedrīkst neko iet un nolikt vai aizkrāmēt, jo neviens nevar zināt, kurā brīdī brāļi viņi izmantos. Jā. Bet tas parasti pavasaros sagatavošanas periodā. Nu, ar savu svaru tur, kur mēs ejam un darbojamies visu. Aha. Tas tā kā, nu, var teikt, patentēts jau. No. Gandrīz vai? Jā. Klau, es palūdzu, lai atnesat vienu lietu, kas raksturo jūsu kopā būšanu. Te ir treneris Jānis Liep. Jā. Ja? Kopā ar jums, viņa loma, protams, ir zvērīga, kā saka jebkurš latviets, zvērīga, vai ne? Jā. Droši. Pilnīgi. Un šeit jums katram ir, nu, tur tāds vēl pienu redz pie lūpām, ja? Galīgi jauni. 20 un 22. Aha. 20-22. Brāls vēl juniors. Jā. Un šai bildē simboliskā nozīme? Noteikti, bez šī cilvēka Jāņa Liepas es neredzu šos visus panākumus, kas mums ir līdz šim bijuši. Un cilvēks, kas iemācījis pašiem darboties ar tehniku un strādāt un saprast tehniku, ne tikai uztaisīt un ņemiet braucēt, bet iemācīt darbu, lai mēs saprastu, ko mēs daram. Un riskēt varbūt tādas lietas, kas varbūt tev uz... Galvā liekas, tas ir dūli, bet Jānis ir tas cilvēks, kas iemācījis, ka viņas ir jāpamēģina, vai tas tiešām ir dūli, un vai tas strādā, un ja tas nestrādā, kāpēc nestrādā? Un ir bijuši kā pa kalniem un lejām, un to visu tur iemācījis. Bet zi kā, neizvainojot Jānis šīts, bet nu, otrs tēvs, ja? Jā. Otrs tēvs pilnīgi droši. Jā. Ja? Tagad jūs komandā vēl bez trenera un jums abiem, kas tur vēl ir klāt? Tagad mums ir jauns un Sprauns treners, kurš grib palīdzēt un jau palīdz. Daniels? Jā. Fiziskais? Fiziskais menedžēšanas, lieču, apstrādes, mēri. Mm-hmm. Arī raujās, un mēs pat pagājušajā gadā atļāvām piedalīties līmēšanas procesā, kad līmējām tieši šīs ragavas. Dara un palīdz un ir jau iekšā arī tajā jau tehnikā. Jo tā jau, jūs jau paši visu to, ja? Jā? Neviens klāt netiek?
Ir, kas palīdz, protams, bet nu, cenšamies paši ar savām idejām, visu, lai būtu tas, kā mēs vēlamies. Un, protams, ir meisteri, kas strādā pie metāliem, un ir arī, kas palīdz, ko mēs paši nevaram. Nu, bet ir tās lietas, ko mēs paši darām, tās līmēšanas un koku ragu taisīšanas, jā, tas viss. Mm-hmm. Un kurš vēl tur ir? Protams, arī treneri no izlases, tāpat tās. Nevar nepieminēt Mārtiņš Rubens, protams, palīdz. Visi treneri, kas ir izlasē, Sandris, Inārs, Kristaps. Tas, nu, tas saimē jums tur tā kā nu, ģimene. Jā, jā. Protams. Un, jā, un arī Inārs ļoti daudz ir tagad pats metis mieru un arī ļoti daudz palīdz mums. Uh-huh. Bet zin kā, tik ilgi esat kopā, es jau pieminēju 5. olimpisko ciklu vai spēles, kas sekos nākamgad. Nu, jūs tā kā nav viens otram tā kā pa nerviem iedevuši? Uz stīgām nervu paspēlēts. Nu, tik daudz, brādus, un ciešāk kā jebkurš brālis, šī vārda visās nozīmēs. Ir tā, kad, kāpēc mēs vispār sākām braukt ar divniekiem vienās kamanās? Tāpēc, kad tieši bija tas pārējais periods, ka brālis aizgāja pie lielās izlases, un es paliku junioru vecumā, un es sapratu, ka man ir ļoti grūti, kad es vairāk neesmu kopā ar brāli. Ka mēs tā kā bijām nošķirti. Tu kā jaunākais visu laiku vilkies līdz vecākiem. Jā, protams, jā, un es jūtu to, ka tas pietrūkst, un mēs nolēmām, ka visi nākamā gadā sēžamies kamanās, un mēs gribam aizbraukt Olimpiskām spēlēm Turīnā. Ar divnieku. Ar divnieku. Vienās kamanās. Un aizbraucēt. Nu labi, mēs savukārt iebrauksim reklāmas ielpā, un pēc tam turpināsim sarunu ar brāļiem Šicēm. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit. Šeit. Mēs turpinām sarunu ar brāļiem Šicēm, kas šo sezonu pārved mājās no pasaules ārēm globusu. Globus, nu, ziemas sportos, tas ir tā, nu, skaidrs, ja tev ir globus, tad tas ir nopietni. Jums ir vēl tādas divas nopietnas medaļas. Eiropas čempioni esat šogad. Esat pasaules čempionātā otrie. Labākas sezona nav bijusi. Vai man tikai rādās, jo es skaitīju un netik gudrs. Es neatceros, ka jums vēl bija šajā ilgadībā vēl tik laba sezona. Jā, mēs brāli, kā smējamies, līdz šim labākā sezona. Līdz šim labākā sezona. Jo pagājušajā gadā arī bija līdz šim labākā sezona. Jā. Šogad atkal līdz šim labākā sezona. Mēs ceram, ka tā līkne turpinās iet augšupejošā. Kas to nosaka? Kas to nosaka? Tas ir kaut kādas piebraukšanās vai, nu kā, nu katru gadu viens un tas pats it kā. Trases nevar nemainās. Tā, es domāju, ka ar katru gadu mēs paliekam jau nosvērtāki, jau plānveidīgāk. Tu mazāk ej uz risku, tu pamēģini varbūt jau tādas pārbaudītas lietas, tā kā ar prātu vairāk pieiet, un ne tik avantūriski. Tu izvērtē, ka tev rezultātu gribas varbūt jau pārbaudīt, nevis pilnīgi jaunu tehniku, iet uz katrām sajansībām. Ir, protams, ka mēs arī šogad gājām ar jaunu tehniku sajansībām un mēģinājām viņu tur. Bet, es domāju, tā pieredze ir nospēlējusi pa labu, un viss tas treniņu process un viss tā. Jā, es domāju, tas, ka tas prāts tiešām jau paliek arvien tāds nosvērtāks, un mēs jau zinām, ko pašiem no sevīm gaidīt jau. Tad kad runā ar Dukuriem, viņi saka eksperimenti, tad, kad runā ar Ekmanu, arī viņi saka eksperimenti, tad, kad runā ar Šicēm, jūs arī sakat eksperimenti. Nu, piekad ar kaut ko vienu. Līdz tādai foršai sajūtai. Eiropas čempioni, ko jums tur eksperimentēt? Pasaules čempions, ko tur eksperimentēt? Viss kārtībā, medaļa ir, jā? A, kāpēc eksperimenti? Ir mērķis, kuru mēs neesam vēl piepildījuši un kuram mēs gatavojamies. Un tas viss tiek darīts, lai mēs sasniegtu to mērķi un būtu augstākajā punktā tieši tad, kad ir vissvarīgākās sacensības. Nu, jūs vecumā jau nav ko slēpt, jūs jau nesat tur jaunas meitenes. Tur mērķis ir zelts. Protams. Jā? Olimpisko spēļu zelts. Jo, jā, mēs gribam zeltu. Jo vispārējais jums ir. Viss ir sasniegts. Gadu apakaļ arī pasaules kausa kovērtējumā izcīnījām globusu. Trešās vietas pagāpienas pirmās divas uzvaras karjerā. Mm-hmm. Un to, kā man mēs nereiz pat neizbraucām šogad. To vienkārši nolikāt malā? Jā. Mēs attīstījām, un tā bija ļoti konkrēta spēja kamana, bet viņi nemaz netika izvilkt šogad. Jauna uztaisīta. Kāpēc tā? Eksperimenta rezultātā panācām pāris simdaļas ātrāk. Ā, tur cīņa. Būtībā visi eksperiments saistās ar simdaļām. Jā. Nu, un piemēram, šī ir šī sezonas? Nē, šī ir olimpiskā pjenčenas. Tā ir Korejas komanda, kura... Jā, 18. gada vecajā. Un šogad tā netika izmantot? Arī pagājušajā gada netika izmantot. Vienkārši nolikt malā, visu čau. Ja? Tāda komanda taisot, nu, laiku mēs nekad neizmērīsim, bet nu, cik tur materiāla ziņā naudas aiziet?
Labāk neskaitīt. Nā, neskaitam. Labāk neskaitīt. Neskaitam. Nu labi, bet cik laikziņā paiet no nulas sākot taisīt komandu? Nu, vasara. Vasara? Jā. Viss tā līdz ūsiņai tās ir... Bet jātrenējās. Puži. Protams. Un jā. Kur laika tad? Kurš tad taisa? Par to ir mums ļoti jāpateicās mūsu ģimenē, kad mēs esam, kā mēs ejam uz treniņiem. Jā. Fiziskās sagatavotības, tad tev ir atpūti, ir vēl viens treniņš, un tā kā man arī jātaisa. Un ģimenes ir pakārtojuši savu dzīvi mums. Jā. Jo mēs arī esam sievas, ko domā par jums. Mēs sēžam darbnīcā, un tas ir pilna darba diena mums gan tur, gan pavadot laiku šeit. Mm-hmm. Un ir tā, ka es tā kā varu pateikt tikai paldies mūsu. Jā, tas ir... 100%. Tas jo, ir tā kā... Jo ziemā. Ziemā es esmu... Jūs esat prom. Prom, mums ir viesnīca, brokastis pusdienas vakariņas. Un atbraucot mājās, es varu teikt tieši tas pats, tu esi paēdzis brokastis, tev ir uztaisīts brokastis, tu aizbrauc uz treniņu, tu atbrauc, tev ir uztaisīts pusdienas, tu aizbrauc uz darbnīcu, pastrādi, atbrauc, tev uztaisīts vakariņas. Un bērnus pieskatu. Jā, vēl bērnus pieskatu un visus, un tas ir, es domāju, bez kundzēm tas nebūtu iespējams. Nav variantu, nekādu variantu. Jūs tādi pieauguši cilvēki, zin, kā viņi saka, nu vienā brīdī, tā kā kaut kā vajadzētu. Lūk, tas ir no šeit tas jautājums, kas izskan no sievām, vai ne? Kad jūs beigsiet? Mums bija atrunāts pēc Pjančenas olimpiskām spēlēm. Ejam un daram. Jā. Ja, ja ir atbalsts no ģimenes. Jā. Un dāmas to saprot. Jā, ja ģimene pateica, ka ja gatavojaties nākamajam ciklam. Jā. Tad mēs tagad gatavojamies šim ciklam un prasa, ko darīsiet tālāk. Es saku, beigsies šīs spēles un tad arī runāsim tālāk. No kamanī sportā divniekos ir tā iesākts, ka augumā mazākais ir tā kā apakšā un garākais ir virsū. Kam ir grūtāk? Es gribētu teikt, ka apakšā. Jā? Jā? Es gribētu teikt, ka nav grūti. Ja grūti, tad jau nevajag darīt tās lietas. Nē. Kam vairāk ir slodze? Nu, kāds taču tur iesprindis ir? Es domāju, kādam ir slodze lielāka kaut kādā trasē, trasa daļā vairāk, un kādam atkal ir kādā cita trasa daļā vairāk slodze. Jā. Un tā slodze, es domāju, izlīdzinās pa to trasi. Un noteikti, ka es zinu, ka slodze uz kaklu ir lielāka brālim nekā man. Jo... Tu apakšā tev tas kakliņš tā kā dabūs lodzīt. Jā. Jā. Un man ir, ja viņš pa lielu lodzi, vienkārši atlēžu galvu pret brāli un... Pagaidi, tas nozīmē, ka jūs esat mēģinājuši ar otrā atbraukt, ka tu sāki brālim lielāks lodzi. Tu nē, es vienkārši zinu, es braucu vienvietīgajās kamanās, zinu, ko nozīmē okay. tās lodzi uz kaklu, un es braucu divniekās augšā, un es zinu, ka tas ir daudz vieglāk lodzi kaklam. Andri, bet neesi mēģinājis, teiksim, brāļu vietā nonākt, lai viņš pasēž? Nesat izmēģinājuši? Es neatceros, man tāda aizdomu, ka es esmu braucis apakšā, bet ar ko es nezinu. Es esmu pabraucis ar Pēteru Kalniņu. Jā. Siguldā no junior starta. Tu jā, mēs ar mēniem bija tāds sadensības braucieni, kurš tuvāk nobrauc divu braucienu summā. Uzmēr. Mainoties. Jā. Nē, it kā nebija jāmainās, bet mēs ar Pēteru sarunājām. Bija vienu braucienu es braukšu augšā, nu, otru braucienu viņš. Nu, un tad pamēģinājām tik daudz, es esmu pabraucis arī kamanai. Bet tā kā savstarpēji uztaisīt tādu pārbaudu eksperimentālā kārtā? Ļoti grūti ir, tāpēc, ka Andris ir lielāks un tā kamana ir taisīta tieši uz mums. Respektīvi, tā kā taisa kamana, sāk ar to, ka tu būs pirmais, kas iegulsies. Jā. Jā, uzreiz nomēr tavus kājiņas. Un tad visu veido tālāk. Okay. Nu jā, un tad līdz ar to pienākot tur nu, kur tu nav Andrim, kur tur iegulties. Aha. Klau, nu atgriežoties tagad pie sezonas. Šī sezona skaista kamaniņu sportā. Gan ar jūsu panākumiem, gan ar to noskaņu, tā jaunā paudze zināk, jūs jau tā kā veterāni. Vecie veči skatās uz paudzes, kas būtībā, nu, es neteikšu, kas viņi pēc vecuma tur, jā, bet, nu, kāda ir tā paudze? Jūs taču esat redzējuši visādas brīnumus apkārt sev. Jā, nu, jaunie nāk iekšā, ne tikai Latvijā, liels prieks, kad nāk iekšā jā. Tā jaunā paudze un ir tas mantojums, kamniņu sportam ir redzams un tas turpinājums, kas turpinās, ir redzams un liels prieks. Nu, un var redzēt, ka tie jaunie nāk fiziski spēcīgāk, atlētiskāki un tiešām? Augumā ražanāki. Kas internetu paudzes, kur vienkārši nāk tādu makaronu. Ot, par šito es arī skatos, man likās, kad ir, mēs kādreiz, kā ar brāli pabraukājām uz skolām, nu, kad uzaicinu, kad apstīties tad daudz, ka mēs aicinājām sportot, ka tas ir veselīgi un forši, tad Rīgas skolās man bija lielākais šoks, mēs varam paskriet virtuāli. To man likās ārprāts. Virtuāli, bet šie ir ļoti labi pastrādājuši jaunatni, Murjāņu ģimnāzija, sagatavojuši ļoti atlētisks, motivējošs, trenēties gribošs un rezultātus sasniegušs jauniešus,
kas ienāk izlasē ar deksmi, uzreiz iekosties vecajiem bukiem. Nu, un kā jūs jūtaties, jo tā deksma, tas ir normāli. Nu, tā ir dabiska atlase. Super, tas ir tas zinulis, kas dzen mūsu uz priekšu. Jā. Lai parādītu, vat mēs vēl neesam norakstā. Mums vēl ir iekšā, mēs esam gribam parādīt to. Jā, bet redzēt, jūs esat savu ilgadību, esat eksperimentālā kārtā nodevuši arī informāciju tām paudzēm, kas nāk aiz jums, un jums varētu likties, bļānes, mēs tur eksperimentējam, jaunie atnāk ar mūsu eksperimentiem arī normāls piesitiens, ko? Varētu būt gaisardība tāda viegla. Nē, nu tāpēc ir tas sports ir interesants. Jā. Sports ar to ir interesants, kad nebūs visu mūžu tu sportā un visu mūžu nebūs pats labākais. Kaut kad tas viss iet uz otru pusi un tāpēc ir pēc iespējas ilgāk gribās noturēties tenī augšā un tenī pīķī un varbūt tās pacelt to pīķi vēl pagarināt. Bet es domāju, ka daļa tiem jauniešiem, kas ienāca tieši roboti šogad ar lielu blīkšķi. Tas ir botiņša plūme, jā. Jā, kad viņi, es domāju, lielā mērā palīdzēja mums attīstīties vēl labāk šogad, jo viņi bija ļoti ciets rieks arī mums, ne tikai uz pasaules fona. Sart Moricā Bots un Plūme izcīna pirmo uzvaru savā karjerā pasaules kausa pamats sacensībās. Mums lika tās pavadīt tās stundas darbnīcās un meklēt, lai to kamanu dabūtu pēc iespējas vēl ātrāk, jo ja viņi var tā, tad mēs arī varam atrast to. Un tas, es domāju, palīdzēja, kad ienāca tik spēcīgi jaunieši. Bet tā kā jūs nu, katrs atsevišķi taču? Viņi pa savu garāžu, jūs pa savu, jeb nē? Nu, mums ir sava garāža, jā, mēs daudz darbojamies tieši mūsu garāžā, bet ir tādas globālas lielas lietas, tas ir viss izlases. Jā, tās metāla lietas. Stratēģija tāda, jā, nu, lielā. Tomēr ir tas virziens izlasēja viens. Jā, jā. Nu, nevar būt tā, ka te brāļiem ir kaut kas viens pēkšņi šicēm, un tad bots nāk un plūma arī saka, zin kā, nu jā, nu šiem jau ir tās un viņiem ir tās. Un katrs jau cenšas tā padās to deķīt vilkt savu pusi un katram savas idejas, ko viņš grib ielikt savā kamanā un arī to pienesumu no kāda cita to visu redzēt. Tā kā es domāju, ir arī ne jau visi viens pret vienu, bet ir ļoti līdzīgs vizuāli kamanas. A viņi nāk pie jums un prasa kaut ko? A kā jums tur braucat tās virāžas vai kaut ko tādu? Komunikācija. Jā. Normāli džektā, kā sarunājās? Jā, ir mēs pat esam uzdevuši jautājumu. Ir jau, kad nevienmēr tu redzi, ka kādam sanāk it kā liekas, ka labāk viņš izbrauc, vai tas ir ātrāk, to mēs nevaram pateikt. Bet es tā kā jūs, viņi izstāst savu to sajūtu, arī osa pēci. Jā, tādā ziņā. Mums tā komunikācija divnieku starpā ir ļoti laba, un paldies, ka ir tā džeki, kas ir kopā ar mums, brauc un dalās ar informāciju, un nav tā, ka katrs tur slēpnī. Pirms olimpiskā sezona šī ir. Tas nozīmē, ka bija kaut kādi nu, stāsti no sērijas, gatavojās, komandas tur kaut ko slīpē, ja? Novērojat to? Jā, noteikti. Kā tas izpaudās? Vācieši arī mēģināja treniņos tehnikas, kur varēja redzēt, ka ir piesprost klāt kompjūteri ar vadiem, un tad, lai kaut kādu informāciju nolasītu no trases, no jaunajām tehnikām, no kā uzvedās kamana trasē, un tā informācijas vākšana, lai gatavotos jau nākamajam gadam jau. Un tas, ka, piemēram, tāds virsraksts kā vācieši Siguldā, un tas nav no 1941. Gada, ja? Vācieši Siguldā ir šobrīd 2021. Gada pavasars. Ko vācieši, kamaniņi izlasa, dara Siguldā? Es domāju, ka viņi skatās uz jums. Piltnieki. Mēs tā kā sanācam pakomunicēt, un viņi pateica, ka labākā testu trase pasaulē ir Sigulda. Un kvalitāte un visas priekš šie laikapstākļi. Pirms olimpiskā sezona, viņi atbraukuši pavasarī uz šejien. Jā. Mums ir tā lieliskā iespēja, ka mums te ir ledus. Un paldies valdībai un visiem, kas stāv klāt. Un ka ļāva. Kad ir iespēja. Un arī tas mums ir iespēja braukt pa trasi ilgāk, jo brauc arī ārzemju sportisti, kas pienesa savu veidu finansējumu. Protams, viņi maksā par to. Gan valstī. Jo. Jā. Klau, bet nu, tagad runājot par to konkurenci. Jūs veterāni, jūs tur pie piedestāliem, uz piedestāla, nu tā kā izaicinājums skaidrs, ja viezīmējāt. Ja? Jūs esat viena no favorītiem. Jūtat uzmanību, ka tie citi nu, gribētu arī paskatīties, kas ir lācītiem vēderā. Nu, varbūt tāpēc vācieši arī pirms olimpiskā sezonā ir vērts atbraukt, jo jums ir laba sezona bijusi. Tehniskā spiegošana vienmēr bijusi ne tikai no vācas puses, arī mēs esam mēģinājuši to pilnveidot sev. Un, spiegošanas tehnisko spiegošanu, jā. Tas ir ar fotokameru bildēšana, mēģināt nokopēt apmēram izmērus, lielumus, ko mēs varam tur no izliekuma leņķi vai kaut ko dabūt. Bet mēs esam nonākuši pie secinājuma jau tagad, jau, kad jāmēģina pašiem attīstīt savus virzienus un nevis mēģināt nokopēt kādu. Nu, ja nokopējot, tu jau esi jau paņēmis jau vēsturi. Tu tikai var atkārtot, bet ne pārspēt viņus, vai ne?
Un arī vēl nevisos gadījumos var nokopēt labi. Jā. Nu, jā. Vai ne? Tas nu? Solis apakaļ jāiet solis priekš. Mm-hmm. Solis uz priekš šeit arī uz galda. Man stāv viena otra lieta. Mēs pie tāda noteikti ķersimies arī raidījuma trešajā daļā, bet tad ieskis, lai ir skaidrs, ka digitālā printēšana un 3D vēl, mm-hmm. ja, man likās, nu kur tur kamani? Izrās kamaniņas izprintēt, saku, maza kamaniņa, bet ir runa arī par lielo kamanu, ka jūs printējat. Tā, Andri, tā ir, tas ir tavs jājām zirgs, jā? Jā, protams, kopā brāli, idejas mums ir kopējas un tas izpildījums varbūt vairāk vai mazāk, es cenšos uzzīmēt to visu, bet nu brālis arī ir iekšā un mācās un arī jau pilnveidojās un arī viņš jau var to pašu izpildīt. Jā. Bet to visi dara vai tā kā tas ir, jūs to esat atraduši? Nu tā kā jūt jau to, kas nu, no industrijā vai jūs? Es zinu, ka ir viens vācu sportists, kas arī ar to pašu strādā, viņš arī zīmē, printē un strādā pie CNC mašīnām, tā kā ir arī atsevišķi sportisti, kas arī to dara, bet nu Latvijā es laikam no sportistiem vienīgais, kas 3D printē. Aha, šitāpat. Mm-hmm. Tad dukuriem pasaka? Es domāju, ka viņi arī noteikti strādā. Nu, tu domā, tas pats virzēns jau gan jau tur kaut kur, jā? Noteikti. Nekur tālāk netiksiet. Nu, labi. Viens ir printēt, otrs arī ir plosīties sociālajos tīklos. Man kolēģa Agneta ir mazliet jūs tā kā pētījusi, tā kā skatījusies jūs savā vecumā, cik esat aktīvi. Vai ir laiks eksperimentiem arī tur pie mazajiem ekrāniem? Nu, varbūt būs pārsteigumi. Esat gatavi? Jā. Agneta, pārbaudi viņus. Atelpai un jautrībai apskatīsim jūsu sociālo tīklu bildes. Jā, tad visu, ko mēs varējām atrast. Un pirmais jautājums, Andri, tas esi tu? Jā. Cik tev ir patiesībā gadu? Pieķērušu tevi. Pieķērušu, jā. Nu, bišķi šogad nometu, bišķiņ šovakar, bišķi pāris gadus nometu. Savācies, jā, uz redzījumu. Jā, uzgrimēja kārtīgi, tā kā viss kārtībā. Jūri, tava patiesā nodarbe varbūt ir automehāniķis. Patiesā es diez vai, bet tā lieta man patīk, jā, un ar to tehniku es esmu stūn. Kas to zina, varbūt pēc kamniņa sporta vēl sanāks. Te bija sacensības Somijā. Es aizbraucu līdz saviem draugiem palīdzēt, un tas ir pirms starta. Riepas vajadzēja iztīrīt no zemes, un es piepalīdzēju tajā brīdī sagatavot mehāniķiem tās riepas, lai ātrāk dabūtu viņas tīras. Wow, cik izpalīdzīgi! Nu, jā. Un tagad parunāsim par bērnu eksploatāciju. Ja? Andri, ja? Kad brālis netiek, tad tu liec meitiņai sēsties? Jā, protams, treniņam jābūt visu laiku, un tā kā Armands man prasīja, vai es braucu apakšā, tie es atcerējos, ka es aizbraucu apakšā. Šeit ir pierādījums. Smētiņ, kā jūtas? Jā. Priecājās? Jā, es domāju, smējā. Ka mēs tur braucām braucienas 11. Ar vienu nepietika tā kā domāju. Gara diena. Un Jūri, vai tev pazuda tavs ierastais inventārs, tad tu vingroji? Tur dzējies patīkamais liederīgo. Bet jā. Bija brīdis, varbūt, kad mūsu sievas palūdz bērnus pieskatīt un no otras puses treneris prasīja, ka jātaisi treniņš, un tad mēs apvienojām. Visi kopā un jā, redzi kā. Radoši un arī vēdera sānpresa stiprinoši. Jā. Jā. Mhm. Andri, un tad tu redzams devies uz bērnu dārzu jaunu ekipējumu meklējumos vai? Jau meklēt jaunus talantus nākošos kamniņbraucējus, iepazīstināt kamniņu sportu, iesēsties, aptaustīt to drēvi, lai saprastu, kas ir kamniņu sports un varbūt kādam iedegtu to uguntiņu un vēlmi tieši nākotnē kļūt par kamniņbraucēju. Un kas bērns visvairāk izbrīna? Noteikti kamaniņas uz ritentiņiem, te var redzēt, nav viņas uz sliecēm, un tas, kad viņām varēja pa to pašu klasīti pavizināties, pastundīt turp šurpu, un pēc tam tas turpinājās arī ārā, ārpusē, kur viņi maz kalniņš, un pavizināt varēja arī pa to slīpo kalniņu. Tā darbība jau visvairāk iespējušas, vai ne? Labi, tad par dažiem sānsoļiem, ja? Tagad parunāsim. Un Andri, tu pirms gadiem diviem, trim izmēģināji skeletonu. Jā. Kāpēc? Kāpēc nepaliki? Mums īstenībā tur bija jābūt vēl dažām bildēm. Es pamēģināju skeletonā un brāļa dukuri pamēģināja ar mani startu izraut tieši ar divvietīgajām kamanām. Un, tas bija tāda pieredze apmaiņa un ļoti patīkami. Viņi pamācīja mani skeletonā, kādas tās sajūtas ir startā. Un tad mēs izmēģinājām arī divvietīgajās kamanās viņam kopā izraut to startu, lai viņi just kā ir tieši kamanās. Un kādas ir tās sajūtas? Tur jāskrien.
Jā. Jā, tur ir kājām, diezgan ir tur tas līdzsvars, lai neuzkāptu hirsūtam skeletonam ir pavisam savādāks un tās sajūtas kamanās ar tomēr mēs atgrūžamies ar rokām un mūsu asmentiņus uz pirkstiem ir pavisam savādāks. Mhm. Kurš no jums varētu būt labāks skeletonis? Nu, es domāju, ka Martins. Nu, un pagājušajā vasarā vēl viens sācolis, Veidēls. Jā, pirmo reizi dzīvē pa kaut ko tādu pamēģināju un sapratu, ka šovasar, ja laikapstākļi ļaus, tas būs daudz biežāk un daudz vairāk. Un cerams, ka sanāks uzfilmēt lielāku video nekā šo 15 sekundes garo video. Nu, arī labi. Un Jūri, kas ir šis par sācolis? Šis tas pats. Tas nav Andris. Nē, tas nav Andris. Tā nav arī sieviņa. Jā, tas ir Latvijā zināmais DJs X The Bass. Mm-hmm. Mēs braucām no tām pašām sajancībām, kur es palīdzēju tās riepas tīrīt, un viņš arī bija tajā komandā atbraucis līdz piepalīdzēt. Rokā sadūšies piedūriens? Jā, tad vēl nebija Covid. Nē, tu skaidrs. Bailīgi svešā pilsētā, ka nepazūd. Labi, un par priecīgiem mirkļiem. Jā, Jūris ar sieviņu. Kur jūs tā saposāties? Tās ir Minhausen, mednieku Minhausen sporta spēles. Aha, jā. Pastāsti? Tā šīs laikam notika tieši Engurē. Jā, un ir ik pa laikam sanāk, kad uzaicina piedalīties sporta spēlēs, un mums patīk, mēs esam sportiski ģimene, un, protams. Ja ir iespēja, tad dažādās vasaras sporta spēlēs, kad laiks to atļāva, mēs piedalāmies. Mhm. Un, Andri, tu biji vedējis māsas kāzās. Brāļi arī. Mhm. Kā izvēlējās, kurš no jums būs vedējis, jo brāļi divi, māsas viena? Tas notika, kurā gadā tas bija, jo būs jau, šogad būs jau otrais gads jau. Mhm. Un man tā liekas, ka izvēlējās mani, jo brālis, man tā liekas, jau gaidīja Āroniņu, varētu būt. Man liekas, jā. Jā. Mhm. Un tā kā daudz variantu nebija, un tad ņēma noteikti jaunāko, noteikti priekšroku jau būtu bijis vecāks. Zināju, ka kalnā būs jānest, ne? Ņēma jaunāko. Kādas sajūtas ir būt vedējumi? Pasakājums, protams, es arī brālim biju vedējis ar sieviņu un māsai vedējis ar sieviņu bijām, un ļoti patīkami, ka man tāds atbalsts kā sieviņa, kas izdara to lielāko darbu visu, un man varbūt tās jābūt tikai skaistumas bildēm. Nu, skaidrs, kungi, paldies jums, ka padalījāties savās pieredzē un stāstos. Paldies jums, un tagad dodamies reklāmā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Brāļi Šici gatavojas olimpiskajai sezonai un ir apņēmības pilni. Tālāk esi daudz punkts. Klau, nu mēs redzam arī atbalstītājs, bez tiem nekā ģimenes pieminējām, bet ir jau tāda veči vēl riņķi krušķērsu, kas tā kā pata, vai ne? Jā. Jā. Ko viņi te dod? Lielu uzlīmu? Protams, jā, dod finansējumu, lai mēs varam savas trakās idejas pilnveidot dzīvē, un jā. Lai mēs varētu tiešām mēģināt un eksperimentēt un daudz ko varbūt tās izmēģināt traku, ko cits savādāk nevarētu. Ok, uz ragiem ir redzams kvist. Kas tas tāds? Jā, Kvist Industrijas ir mums... Firma, Dāņa firma, kas bāzējās Malpelī. Turpat Siguldas pusē? Jā, Siguldas pusē, kas ražo visdažādākās detaļas no koka. A, tie ragi no koka? Jā, ragi apakšā ir no koka, kas ir smuka aplīmēta stiklašķiedru. Mm. Un pēc tam ir nokrāsot. A kāds koks? Jā, noslēpums. Noslēpums. Ok, labi, tie noslēpums vajadzīgi, jā. Nu, ja mēs gribam kaut ko sagaidīt, tad skaidrs. Kas vēl? Siguldas pilsēta pat par sevi, un ne tikai pat par sevi, bet Sigulda. Jā. Nu, jāsaka, paldies Siguldas mēram, acīm redzot, visvairāk, vai ne? Noteikti. Jā, tas virziens, ko viņš ir tā kā piestartējis ar savu attieksmi, ar to, kā nu, vispār kopumā veidojās pilsēta. Jā. Ko viņi jums palīdz? Ielas jūs vārdā nav nosaukts? Paskatījos katalogu. Nav. Vēl nav. Vēl nav.
Ir bijis atļauja izvēlēties ielas nosaukumu. O, tiešām? Jā. Un tad atgriežoties pie, ko tad izvēlējāties? Vēdzirnavu iela. Vēdzirnavu stāsts, jā. Jā. Tas ir tā, ka, nu, varēsiet dzimtai nodot, jā. Šī, nu, mēs to nosaucām, jā. Jā. Kāds jums opriekšrocības, jūs varat kaut kur bez maksēt ēst, jūs varat apmeklēt kaut kādas lietas Siguldā, nezinu, jums jāstrādā, obligāti jāstrādā par gidiem. Obligāti neviens neko nav uzlicis, ir vienmēr sagatavošanās procesā Siguldas novada domus atbalsta gan finansiāli, gan materiāli, gan arī mums ir lieliski iespēja, teikt, Siguldas sporta centrs, kur mums ir vienmēr atļauta tā kā priekšroka, izmantot pirmajiem treniņiem, pielāgot savus laikus. Tā kā būt gan basēniem, gan sporta zālēm. Gan, jā, jā, prioritāte, jā. Un tad ļoti daudz ir, jā. Sigulda arī pēcsezonās ir, nav ko slēpt, ka pa labiem sasniegumiem arī diezgan labas prēmijas mums samaksā, ja ir izcīnīts rezultāti. Forši. Jā, un es domāju, tā vieta jau pat pa sevīm ir balva, ka mēs varam dzīvot Siguldā, un tā vieta attīstās tik skaisti, kā viņa ir tagad. Jā, bet jūs gadījumā profesionālais sports, tas nozīmē nekāda dzīvošana, tas ir režīms. Gaidot olimpisko sezonu, no kā esat atteikušies? Es neslēpšu, runāju ar startautiskās federācijas prezidentu, kurš arī ir latviec, un viņš saka, nu, tagad jau viņi pat uz aliņu neskatās. Kā tas ir? Protams, sezonā visām blakus lietām jābūt ir noliktām malā, un tādām lietām nav vietas sportā, un ievērojam tieši svaru ziņā, lai mēs noturētu svaru konkrēti līdz 100 gramiem, mēs zinām to izsvarojumu kamanās, no kura mēs nevaram iziet ne pa labi, ne pa kreisi, lai mēs zināt tieši, kurā centimetrā mums tas smaguma centrs ir. Runa ir par pašu svaru, ne par kamanu svaru. Gan par pašu, gan kamanu, jā. Bet nevar būt tā, ka brački, teiksim, viens saka, nu, es gribu vienkārši norauties, un tagad tu badojies. Nē. Nē? Nē. Lai otrādi. Tagad ir tā, ka kādreiz mēs mēģinājām apmēram, tad šo sezonu ir tā, ka svari ir blakus, un tu katru rītu un vakaru sveries, lai tu visu laiku sev varētu kontrolēt, jo uz stresu ir tā dažreiz, kad tev svars vienkārši krītās, un tad tev ir jāpieēd. Jā. Ir, kad tev ir jāieturās, un tā ir vieglāk sev kontrolēt, un izrādās, tas nav nemaz tik grūti. Un kas ir tas etalons šobrīd jūsu kaujas svars? Kas tas ir? Summa vai katram atsevišķi, kas jums ir tas vajadzīgais? Ar kamanām kopā? Tas ir būt nepārāk viegliem. Jā. Bet arī pašā laikā, lai tas kopējais svars būtu pēc iespējas lielāks atļautais. Mm-hmm. Ja kopējais atļautais svars ir 180 kg. Tas 180, tas ir tāds, nu, standards? Tas ir kopējais, jā, bet tas ir jau, mēs jau rēķinām jau ar papildus svariem. Mm-hmm. Mēs liekam tās svina bikses. Ar kuru mēs varam izlīdzvarot atkal tās kamanas vairāk vai uz aizmuguri vai pa vidu, kur mēs to svaru gribam. Un tad visvieglāk to ir izdarīt ar papildus svariem, tad mums ir tas noteiktais svars, lai mēs to papildus svaru varētu nolikt, kur mēs gribam termenim. Vai uz rokām, vai uz vēderu. Vai... Jā, tāpēc ir labāk maz drusciņi būt tievākam vai mazākā svarā, lai tu varētu izlīdzvarot jau pats, kur tu gribi, teikā manai būt. Jā, bet atkal pa maz nevar būt, jo tad atkal tu nevari nemaz tik daudz, tev noteikumi neļauj nemaz tik daudz uzlikt. Tā kā tur ir tam balansam jābūt tādam. Mēs pa 3D printer runājām, un te ir forma viena, kas ir 3D, ja, tas ir, jā, kā, tas ir un šī forma ir, te izliets ir, kas tas tāds ir, kronšteins kaut kāds? Jā, tas ir saucamais tiltiņš. Ja mēs redzam, tas nāk tieši kamanās iekšā aizmugurējā daļā, uz kuras jau spraužās tie saucamie koki. Stop! Klausies, nu, konkurenti šobrīd nenoskatīsies no šo te sižetu un sapratīs, o, šie kaut ko izdomājuši. Jeb mēs neko tā virspusē neredzam? Mēs virspusē neko neredzam. Okay, labi. Jā. Un varbūt, lai mēģina. Varbūt, lai paču, mēģina, jā. Labi. Tā ir nākotne, un es domāju, tas viss ir vēl eksperimenti un eksperimenti, lai nonākt pie tā, kad viņš būs braucams un konkurentspējīgs, jo tas nenotiek vienā dienā, vienā nedēļā, vienā mēnesī. Tas ir tomēr izpēta un tā visa saprašana. Mm-hmm. Kurš no jums tas 3D printētājs? Andri, tu? Jā. Ja? Ja tagad es paņemu šīs gumijas, kā viņas sauc jūsu valodā? Sistēma. Sistēma. Sistēma, tas nozīmē, ka, nu, tā, kuram tas šitā rokas ir iekšā tagad? Turies tagad jūra rokās, tā, kas ievilks, bet tu nerauj lūdzu. Es nerauš, jā. Tagad parādam, jā? Šeit uzliekās striķis, un šīs zilās plasmas detaļas ir izprintētas 3D printerīs, speciāli uz mana pirksta, lai šis striķis, kad tur autu pieņems tagad stipri, jo tas šaurais striķis iegraustos man pirkstos iekšā, un tad šīs plasmas ir tas, kas, lai raujot maksimālu jaudu, brālis, neieraut man to striķi. Un tu esi izprintējis ar printerī taviem pirkstiem, tas ir tā kā klasika.
Tieši. A kuri tie ir? Tie ir tā kā trešais, ceturtais? Kā kuram citi liek uz trīs pirkstiem, es iegājies uz diviem pirkstiem likt un tad vēl pāri cimtu. Un tev diviem pietiek? Jā. Noturēt, jā? Jā, jo es turos pie roku, tur sanāk, ja es pieturos tā kā pie galda, tu tad tagad vari uzraut, ja gribi. Man ir svarīgi, lai jūs aizbrauktu uz galvenajā spēlē. Bet klausies, ir tā, ka tad jau sanāk, ka Jūris ir tā kā tāds kumeliņu vadītājs, a? Jā. Uzrauj? Jā. Piedošu šim pa nerviem vispirms, jā? Aiziet! Tās līpēšana, nu, starts līpēšana, sinhronizācija. Tur ir kaut kādas vēl lietas, kuras, nu, kā var ar to sarast? Jā, vai pietiek ar šim gumijām, ka uzrau un kur viņš liksies? Oi, nē, tās ir droši vien tik liels nianses, ko atstrādā gadu gadiem, un tur jau jābūt tā, ka tu esi, jāpanāk, ka tu esi viens vesels, kā viennieki rauj paši, tā divniekā panākot, ka mans spēks un ātrums un laiks ir jābūt vienāda brāli, lai es nebūtu ne ātrāk vai nenokavēt. Bet tur jau roka garums arī kaut kāds. Jā, un tāpēc tās sistēmas ir katram pielāgots attiecīgi savām augumam. Jā, tas garums mainās, tur nav visiem tik vienāda garums. Bet kas ir smieklīgi? Nu, man tā liekas, jo veči, un tur ir tā high-techs, ja, tur ir tādi materiāli, tur ir, nu, ārprāts, kā tik tur nav, nu, modernākais, kas var būt, ja. Un tad es ieraugšos šīs gumijas, man liekas, nu, pagaidi, nu, veči, kaut ko tak var izdomāt arī modernāk, bet laikam neko modernāk nevar. Visi tādi bet ir. Bet iespējas vajag tādu mazāku, jo tomēr ir daļas, kas paliek ārpusē, un viņu vajag maksimāli mazāku, lai tas vējš neķertos viņā. Un lielākā daļa tāpat tās noslēpjās aiz kombinzonu, un tur tie rokturīši ir ārā, kuros tagad turies. Un, es pat uzskatu, ka mums viens no mazākajiem, šaurākajiem būs bet, pasaules palanda. Tad, kad jūs finišējat, tur tā īsti nemaz neredz, kur paliek tās gumijas. Jā. Kur jūs tur viņas biksēs savāržat? Viņam gumija, man nāk ap kaklu gumija, jā. Un viņš man es varu ātri uzvākt. Parādi, jā. Un tā kā faktiski viņš tā kā piešaujās kā gumija pie izplatnes, jā, tā kā tāds savu veidu. Tad ir izgriezts vēl kombinzonā. Vai, jā, jā. Aha, nu skaidrs. Un viss. Nu, viņš ir aizmugurējot. Nu, un startā es viņu varu kā vajag. Ok, un Jūris tad pieķerās tur pie lapstiņām un pakutin. Jā. Jā, bijāt Pekinas trasē. Viena no pirmajiem, var teikt, jums ir tāds, nezinu, tās liels priekšrocības, bet tas bija rudens pusē. Jā. Jā. Ko tur ieraudzījāt? Kas tas tāds ir? Jā? Ir sajūta, ka nu, jā, braucam lieta. Kāda ir sajūta? Ir divējādi, gan priekšrocības, gan maz drusiņu bijība, jo atkal jauna trase. Jā. Tu esi aizsūtīts kā eksperimenta trusīts, jo tu esi pirmais, kas pa viņu brauc un mēģina un dod savas atziņas. Lai atestētu, jā? Jā, vai viņa vispār ir braucama, vai tur drīkst braukt. Un tāpēc ir tā pakāpeniski, no lejas tu sāc un... Nosacīt pakāpeniski, piekto braucienu jau mēs braucām jau no starta vietas jau. Jā. Un ar pilnu startu jau maksimālā jaudā jau traucāmies lejā. Brāļu šīci, spirālē, īdes trasē, otrais braucienu. Tad jūs intervē? Respektīvi prasīs? Tur ir ļoti liela sistēma. Tur pēc katra treniņa ir kopējās sapulces, kur mēs dodam savu atzinumu, kur tehniski atkal, kas no malas ir skatījušies, dod savu atzinumu. Visi tiek rakstīts uz lielām lapām, cīki smalki, tur pa punktiem iet cauri, kur likās bīstam, kur nelikās, kurā virāžā vajag uzlabojums, kurus ne. Nākamais treniņš netiek aizvadīts, kamēr tie uzlabojumi nav veikti. Un, protams, ķīnieši iekrāvās grafikā un neviena aizkavēšanās nebija treniņiem, viņi visi paspēja līdz nākamam treniņam, jau kad paredzētajos laikos. Bet tāda attestācija, tas vairāk attiecās uz drošību vai uz kādu vēl elementu? Uz visu kompleksu? Kā ir uz visu kompleksu. Jā. Gan drošība, nu, gan... Mēs vairāk par to trasi, bet nu, tā visa delegācija, visa riņķī, tur arī par tām saldēšanas iekārtām, par laiku ņemšanas iekārtām, kur mēs nepiedalāmies jau vairāk, kur jau piedalās jau cits cilvēki ar savu veidu zināšanām, kur viņi to pielieto, mēs vairāk par to trasi, par to braukšanu un par to drošību trasē. Es gribētu teikt, ka ir tā priekšrocība arī, kad mēs jau viņu esam apskatījuši, sajutuši, jau apmēram sapratuši virzienu, kurā jāstrādā un kas ir jādara. Un... Nu, peldētāji parasti saka, no ātras ūdens basēnā. Kā jums tur ir? Nu, jo to led var regulēt. Ja? Zin kā, basēnā tur arī tur kaut ko regulē, bet nu, redzi, kamanās ir ledus. Tad kāds ledus? Tas ir ātrs ledus? Plasmasīgi ciets tāds. Ciets? Plasmasīgi, jo jūs jau noteikti 100% šajā sezonā jau skatījāties droši vien laika apstākļus vai nepierakstījāt tajās dienās. Ja? Kāds tur būs apmēram laiks? Augstāks, kā bija pieņšanas trasē. Augstāks? Jā. Un tur jau bija riebīgi. Jā, tagad esot šogad bijuši 20 grādi, minusā ar lielu vēju, bet es gribētu cerēt, kad apskatoties to būvi, kad viņi ir tādā tā kā
kapsulā. Kapsulā tā trase uztaisīta. Tas ir kaut kādā ielējā tā kā? Nē, viņai pat... viņķi, jumti tādi, tur tas tā kā... Tā kā trase ir septītais pasaules brīnums. Jā? Tāds, jā, pa trasi, un, tur... un kur tur tas efekts tad beigās var izrietēt? Kad vējš var neiepūst iekšā. Neietekmēt. Jā, neietekmēt. Tas vējš varbūt iepūst vai no siltu vai augstu, kad tā trase būs konstanta vienalga treniņos no rīta, pusdienās, vakarās, kad tas ledus būs visiem vienāds. Dabas klāt būt tādā pakārtot, jā, var jā. Teikt. Temperatūra iespaidos droši vien vārā būs pa silts vai augsts tajā brīdī, bet gribētos cerēt, kad lietu sniegs vējš nebūs tie faktori, kas... Jā, ka vairāk būs tieši sportiskais rezultāts. Kas jums jau vienalga? Vai jums ir kaut kādas īpašās lietas, vai īpašā doma, vai nu, silts augsts laiks? Mums gribas, lai ir vienādi apstākļi, lai neizspēlē sacensības kaut kāds sniegs, kuram ir vairāk bijis trasē vai mazāk. Un, nu, lai ir godīgs spēles princips, un visiem ir vairāk mazāk vienāds tas ledus, un lai uzvar stiprākais. Labi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Mums ir kolēģi Sinotips, atbalstītais sadarbības partneri. Viņi ar likmēm ņemās. Mēs arī pa laikam izaicinām Bastītim sakojot līdz, jo kurš latvietis nebrauc ar kamanām, kurš latvietis nesako KP. Jā. Vai ne? Porziņi. Nu, gan jau esat redzējuši. Mm-hmm. Ja? Garais puika no Liepājas spēlē basketbolu Amerikā. Mums ir izvēlēta viena spēle, 3. aprīls. Nu, tas ir šo nedēļu. Ja? Tad spēle Ņujorkā. Ņujorkā. Dallas brauc uz Ņujorku, jā, vecie medību lauki. Es nezinu, nu, mēs varētu par viņu individuālo statistiku kaut ko izspļaujāt kaut ko, es mēģināšu piestartēt no savas. Cik vakar bija 11 punkti? 11 un 13. Zin kā, tur jau vēl, ne jau viņš viens spēlē. Triple double gribā. Individuālos punkts. Nu, paņemam, zin kā, viņam double-double šo sezonu labi, zin kā, 10. Nu, es double-double minimums. Uz double-double, jā? Jā. Nu, pasaka ciparu, piemēram. 18-11. 18-11. Ok, es saku 37. Tātad es nesaku, ka nebūs double-double, es saku, ka būs 30. Redz, kurš tuvāk būs, kurš būs tuvāk. Ja? Nu, interesanti. Jā. Puiks, es jums saku paldies. Un skatoties uz jūsu formām, kur rakstīts Brothers Six, un tur ir vēl sudraba krāsas kaman. Ļoti vienkārši, es nākamgad jūs gaidu ciemos, un tur ir jābūt citai krāsai. Kādai? Es piemēram nesudrabu. Jūs paši noteiksiet to trasē, un tad jau redzēs, kā saka, Runāts, Siguldā. Kā tur bija? Raganu katls? Jā. Jā, Raganu katls, jā, pie Raganu katlu. Brāļi, šici cerībā gaidot olimpisko sezonu. Ar labvakar jums. Visu laba. Labvakar. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk!